Re, viss ēters ir te! Zināmi šā gada centralizēto eksāmenu rezultāti. Jau otro gadu labāki rezultāti matemātikas eksāmenā. Turklāt šogad arī latviešu valodas un angļu valodas eksāmenā skolēnu rezultāti kaut nedaudz tomēr uzlabojušies. Vairāk par skolēnu eksāmenu rezultātiem Vita Anstrate. Rīgas centra humanitārajā vidusskolā atestātu izsniegšana iekritusi izlaidumu dienā, kad absolventi uzzinās savus eksāmenu rezultātus. Izskatās, ka ir gājis labi. Ir gājis labi, nu ne tikai angļu valodā, kur tradicionāli, nu mazāk pa 80%, mēs tā kā neuzskatām, ka ir labi. Tur ir arī ir un pamatā ir 80-90%. Ir gājis labi arī matemātikā, kas parasti nu tā kā ir sāpju objekts, un es ceru, ka uz skatuves tajā brīdī, kad bērni saņem sertifikātus, viņi būs priecīgi. Gāja labi. Es biju īstenībā pārsteigta, jo es biju gaidījusi vienmēr, kad zamāk rēķinos, ka varētu būt stress, bet rezultāti ir iepriecinoši, jā. Visos priekšmetos? Jā, visos priekšmetos. Matemātika nav mans iecienītākais mācību priekšmets, bet es droši varētu teikt, ka man gāja labi. Es esmu arī par to mācību priekšmetu esmu apmierināta. Par visiem? Jā, par visiem, jā. Bet tas, protams, viss ir pateicoties mūsu skolotājiem. Salīdzinot ar diviem iepriekšējiem pandēmijas gadiem, vidusskolēniem visos obligātajos eksāmenos ir veicies nedaudz labāk nekā pērn, kad salīdzinot ar 2020. Gadu bija kritums abos valodu eksāmenos. Matemātikā gan jau divus gadus pēc kārtas ir augstāki sasniegumi. Vai eksāmeni palikuši vieglāki? Es negribu teikt, ka viņš ir vieglāks. Saturs ir pēdējo 3 gadu laikā mēs esam saīsinājuši saturu. Jā. Līdz ar to teiksim, varbūt ir vairāk laika vienam uzdevumam, mēs esam pārskatījuši arī vērtēšanas kritērijus. Un tas arī par labu skolēnam. Pēc divu gadu pārtraukuma eksāmenus kārtoja arī pamatskolu beidzēji. 2020. Gadā Covida dēļ valsts pārbaudes darbu nebija, pērn tikai diagnosticējošie darbi. Tāpēc šī gada rezultātus var salīdzināt ar 2018. Un 2019. Gadu. Angļu valodā un latviešu valodā rezultāti ir labāki, matemātikā kritums. Covida bērni vai ne tādi bija satraukums, un 9. Klases viņi arī mazāk noturīgi ir, nu tīri emocionāli. Un dažiem nu, tā kā pietrūk laiks. Atšķirībā no 12. Klašu eksāmeniem pamatizglītībā saturs un noteikumi par eksāmena laiku saglabāti kā pirms pandēmijas. Sliktāk veicies ar uzdevumiem, kas prasa patstāvīgi domāt. Mēs secinājām, ja paskatīties, kuros uzdevumos ir tās klupšanas brīži, tad atkal tie ir uzdevums, kuros skolēnam pašam ir jāizdara savus risinājumus. Nav klasiskais, ja, kā skolē mācīs, A plus A ir B, A, B, ja, bet ir pašam iedzēst savus secinājumus. Tas ir tas, ka atnāktā mācību procesa laikā tieši trūka varbūt šī skolotāja palīdzība skatīties uz vienu uzdevumu no trim pusēm. Jāpiebilst, ka daļa skolēnu eksāmenus kārto papildu termiņā, un viņi sertifikātus saņems vien nākamnedēļ. Vita Anstrate, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.